Re, viss ēters ir te! Vairākās pilsētās sākta bēgļu izlikšana no turisma, mītnēm un līgumu laušana ar tām, tā informē Latvijas Lielo pilsētu asociācija. Bēgļu pārvietošana saistīta ar to, ka no rītdienas valsts piešķirtais finansējums viena cilvēka izmitināšanai mēnesī samazināts līdz 100 eiro. Tas ir ievērojams kritums, ņemot vērā, ka iepriekš samaksa dienā nedrīkstē pārsniegt 15 eiro, bet tagad tā iznāk vien virs 3 eiro dienā. Privātais sektors par šādu cenu izmitināt cilvēkus turisma sezonā nav mierā. Tāpēc ar ukraiņu izmitināšanu saistītās problēmas šodien pārrunātas Latvijas Lielo pilsētu asociācijas sanāksmē, uz kuru tika aicināts arī iekšlietu ministrs Kristaps Eklons. Par to vairāk stāsta Vita Anstrate. Jau otrdien par iespējamību, ka daļa bēgļu varētu palikt uz ielas, brīdināja Rīga. Izmaiņas stāsies spēkā no rītdienas un trauksmi ceļ arī citās pilsētās. Jo tie esot vien izņēmumi, kad uzņēmēji gatavi turpināt sadarbību. Vairāk uzņēmēji šobrīd uzsaka šos līgumus. Un šodien jau bija informācija jau pa pirmajām valsts pilsētām, kur tātad šie Ukrainas kara bēgļi jau tiek likt ārā no viesnīcām, hosteļiem, un šī situācija paliek būtiski sāsinās. Šobrīd jau lēmumi pašvaldībās tiek pieņemti, tiek apturēta bēgļu uzņemšana. Kā piemēru Valēnis min Daugavpili, kur pašvaldība meklē kompromisu ar universitāti, jo telpas, uz kurām cilvēki pašlaik tiekot pārvietoti, nesot nosaucamas par komfortabliem un cilvēciskiem apstākļiem dzīvošanai. Citviet pilsētās, kur ir augstskolas vai profesionālās skolas, bēgļi izmitināti dienesta viesnīcās, bet vien līdz septembrim, kad atgriezīsies studenti. No pārvietošanas uz sporta hallēm un skolām vēl izvairoties. Pašvaldības lūdz palielināt valsts atbalstu vai veidot stratēģiskas rezerves bēgļu izmitināšanai. Sportzālē normālā kārtā cilvēki nedzīvo. Mums nāksies celt pašvaldībām kaut kādā mērā, varbūt pilnīgi noteikti ne visām, vismaz pirmajā brīdī, bet mums nāksies kaut kādas risinājumus meklēt, lai varētu atbalstīt. Varbūt ne šī šobrīd, bet pēc tam meklēt risinājumus, kā kompensēt pašvaldībai. Nu, atkal te sanāk drusku spekulācija no manas puses, kad es pateikšu kādu no risinājumiem, tas tam tiks pieņemts kad cits. Tāpat laikā ilgtermiņa plāns ministra ieskatā nesot pareizākais risinājums, jo situācija ir mainīga un labāk to koriģēt atbilstīgi vajadzībām. Tiesa pārāk biežas izmaiņas pašvaldības kritizē. Vita Anstrateņa Skupčs, Latvijas televīzija.